4 miljoni. Kāds ir jūsu viedoklis? Ir Latvijai jāpiedalās vai nav? Nu, mēs visi gaidīsim ekonomikas ministrijas pamatojumu, tā ir ekonomikas ministrijas atbildība, piedalīties vai nepiedalīties šai izstādē. Redzēsim, ir arī varbūt vienkāršāki risinājumi, piemēram, ļoti vieglas konstrukcijas, pat neteiksim būvē, rādīt mūsu informācijas tehnoloģijas sasniegumus, ko mums ir ko parādīt. Nav jābūvē kapitāls būves, tā kā ir varbūt citi risinājumi, kā tajā vietā neatstāt tukšumu, bet zaļā zālē un mūsu dekoratīvos krūmos rādīt mūsu IT sasniegumus, kas ir viena no prezidentūras prioritātēm arī. Varbūt būs kāds cits risinājums. Mēs vienkārši gaidām, nāks ministra piedāvājumiem un vērtēsim šodien. Tātad tas viens no risinājumiem, ko jūs varbūt pat izsakāt, varētu būt tāds, ka piedalāmies izstādē, bet daram to vienkāršāk pārprojektējot, piemēram, un to celtni. Un varbūt efektīvāk. Nevis neceļām, nu, tiešām ļoti skaistas konstrukcijas būve tā bija paredzēta, bet mēs nevaram nepārtraukt sadārdzināt savus objektus. Bet sakiet, bet kā tas īsti ir iespējams? Sanāk, ka šīs te iepirkums būvniecības ir viens no tiem galvenajiem iemesliem, kādēļ tagad vispār jautājums vai piedalīties. Iepirkums tika atvērts decembrī, skaidrs, ka laiks līdz maijam ir ļoti maz. Ko līdz tam darīja iepriekšējais ministrs? Varbūt, ka vajadzēja to iepirkumu organizēt tā, lai viņu varētu atvērt ātrāk un saprast, tad ir mums tie būvnieki pieņemami, nav pieņemami. Ne, iepirkums noteikti laiks iepirkums tā nevar atvērt, kad mēs iedomājamies, bet drīzāk valsts sekretāra atbildība, jo ministrs jau tehniskām lietām gluži nenodarbojas, bet, protams, tā ir ekonomikas ministrijas atbildība kopumā. Gan plānot laiku, kad ir jāizsluna iepirkums, jo tas jau nebija, zināms, šodien vakar. Tas jau bija, manuprāt, 3 gadi. Jā, trīs gadi. Kā tika nolemts, tā kā, manuprāt, tur ir 2 ministri nomainījušies. Turklāt, novembra sākumā Eiropas parlamentā arī tika prezentēta jau šī ideja un tika prezentēts tas, ka Latvija piedalīsies. Vai tas nebūs neglītums Latvijas dārziņā? Tas, protams, nav nekas patīkams, ja mēs nepiedalāmies. Vakar es par to runāju ar Itālijas ārlietu ministru, kurš bija Latvijā. Bet, kā es teicu, ir citi varianti, kā mēs varam Latviju parādīt. Nav obligāti jāceļ kapitālās būves. Protams, tas ozols ir skaists, kas bija noprojektēts. Bet tur ir jautājums, ko pēc tam darīt. Tas ir jāpārtransportēt atpakaļ uz Latviju. Tā kā es domāju, ka mums ir ko rādīt bez būvēm. Mums ir ko rādīt un varbūt tas pat ir modernāk. Bet kopumā uz šo te iniciatīvu, sanāk, ka tur daļa tās jau ieguldītās naudas, kas nav maza, vairāk kā 1 000 000 eiro, tātad tā tiktu, principā, būtu iztērēt neliederīgi. Kā jūs skatāties uz šo pilnībā atcelt, tātad šo ideju? Protams, ja pilnībā, šodien valdībā mēs noklausīsimies un lemsim, noklausīsimies ekonomikas ministriju. Protams, tā nauda netiks ieguldīt tieši šīs ekspo darbībā, bet tā nauda, kas aizgājas mūsu Latvijas uzņēmējiem no Latvijas budžeta par kādiem konkrētiem darbiem. Līdz ar to es nedomāju, ka tas varētu būt tāds tīri materiālais zaudējums valstī kopumā. Nu jā, gaidīsim tātad valdības lēmumu šodien, lai redzētu, kā būs tālāk ar ekspo. Bet šodien arī valdības sēdes slēgtajā daļā tiks lemts par armijas iesaistīšanu eiro šīs prezidentūras drošības nodrošināšanā. Vai tas nozīmē, ka ar policijas spēkiem nepietiks, ka tātad iesaistīsim bruņotos spēkus? Tas ir ļoti kompleksi. Tur būs iesaistīti visi, un mums jānodrošina absolūta drošība. Jūs varat iedomāties, ka šeit ierodas 28 valstu un valdību vadītāji, drošība jābūt. Un tas nav nekas šeit tāds īpašs. Tas ir katrā prezidentūrā, šī drošība tiek nodrošināta, un, teiksim, Briselē tur ir pastāvīgie drošības spēki, bet arī mūsu drošības policija brauks papildus, jo katra prezidējošā valsts arī sadarbojas. Tā kā, tie ir parasti, tie nav mums īpašie drošības pasākumi, tie ir parastie. Vēl runājot par šī brīža aktualitātēm, viena no tām ir noteikti ātrās palīdzības automašīnas, neatliekumās medicīniskās palīdzības dienestā.
Kāpēc īsti finanšu ministrija joprojām sliecas neatbalstīt šo te veselības ministrijas un veselības ministri ieceri ātrās palīdzības automašīnas pirkt par dienesta naudu, nevis nu, tātad valsts naudu, nevis to, kā līdz šim iegādāties šo te pakalpojumu visu veselumu ārpakalpojumā, ja pat valsts kontrole ir norādījusi, ka nu, tas nav īsti izdevīgs variants? Nu, mans personīgais viedoklis ir ministrs uzņemsies atbildību un viņš nāks ar aprēķiniem. Šodien vai pēc jaunā gada mēs nedrīkstam, šobrīd ir divi konkursi izslinājumi, mēs nevaram ilgstoši, vispār mēs nedrīkstam divus paralēlus konkursus par vienu objektu uzturēt. Galvenais ir, lai būtu transports un lai tas būtu valsti izdevīgāk. Un redzēsim, ja ministrs nāks un pierādīs, tad man personīgi nav nekādu iebildumu finanšu ministri izvērtē, Iekšlietu ministrijas pieredzi, kura uzņēmās pati apkalpot savus transporta līdzekļus, un tas nav tik vienkārši. Teiksim, nu, ir jāorganizē viss darbs, un vienkāršāk ir paņemt ārpakalpojumu, bet ja veselības ministrs uzskata, ka viņaprāt tas ir labāk valstī, tad es nedomāju, ka ministri būs pret. Bet ja tas finansiālās iegūmas it kā jau šobrīd tiek raksturots kā skaidrs, bet finanšu ministrija nu, visai aktīvi iebilst. Acīm redzot aprēķinājuši savādāk nekā veselības ministrija. Tāpēc būs argumenti. Un nekā valsts kontrole senāk arī? Nu, iespējams nekā valsts kontrole. Es tik precīzi nevaru pateikt, kādas tās atšķirības, bet šodien arī valdībā tad skatīsim. Bet kā jūs vērtējat to, ka jau ir izsludināts konkurss uz šo mašīnu līzingu? Nu, tas nav gluži, es nevaru teikt, ka tas nav likumīgi vai kā, bet divi konkursi, kā jūs teicu, nu, tas ir, nu, tas nav loģiski, ka divi konkursi vienā reizē, jo konkursu viņi var izsludināt, nav jāiet konkursa izsludināšanā uz valdību, bet ir jāpieņem valdības lēmums par iepriekšējā slēgšanu. Vakar mūsu studijā sarunājāmies ar Latvijas Bankas prezidentu Ilmāru Rimšēviču. Viņš atzina, ka tā prognoze nākamā gada Latvijas izaugsmei varētu būt ap 2%. Budžetā iekļauta 2,8% izaugsme. Vai tas var nozīmēt, ka budžetu var nākties grozīt un budžeta deficīts tomēr varētu palielināties? Tikai es atceros, Latvijas Bankas prognoze bija 2,7%. Vakar viņš mums teica ap 2%. Jā, tagad, bet nu, mēs budžetu stādējām pirms mēneša līdz ar to, tad bija 2,7. Un mums ir 2,8. Tas esot bijis vasars, tas iepriekšējais, ko viņš mums atzina. Rādīt, nu, rudens, jā. Nu, vienalga šobrīd Latvija viena no ātrāk augošām Eiropas Savienībā. Un visai Eiropai tās nav Latvijas tikai, teiksim, nu tāds zināms pārdomas. Tas ir visas Eiropas jautājums par ekonomikas attīstību Eiropā. Un tāpēc viena no galvenajām prioritātēm Latvijā būs Eiropas investīciju plānu iedzīvināšana. Tas ir tas visiem zināmais Junkara investīciju plāns. Un tā iedzīvināšana nākošā gada pirmajā pusgadā ir mūsu galvenā prioritāte. Es gribu teikt, tā ir mūsu prezidentūras izdošanās vai neizdošanās tieši šo plānu. Iedzīvināt. Bet vai tas, ka Latvijai šobrīd tiešām ir šīta viena no straujākajām izaugsmēm, vai tas nav pamudinājis uz tādu absolūti nepamatotu un patiesībā pat bīstamu ļaušanos eiforijai, tāpēc, ka arī Rimšēvits brīdināja par to, ka ekonomika var strauji atdzist. Līdzīgi, kā iepriekš Latvijas banka brīdināja par ekonomikas pārkaršanu, ko neviens īsti neņēma vērā, un mēs zinām, pie kā tas noveda. Pie smagas krīzes tagad neviens īsti neņem vērā Latvijas bankas brīdinājums par ekonomikas atzišanu. Nu, es ar Rimšēvats kungu esmu vairāk kā runājusi. Mēs ļoti labi saprotam, ko nozīmē ekonomikas atzišana. Un ka mums ir vajadzīgas investīcijas. Un man ir liels prieks, ka fondi atveras papildus Junkara kunga plānā. Mums fondi atveras, ir atvērušies teoretiski. Nākošajā gadā mēs varam sākt fondus izmantot, mums vajadzīgas investīcijas, mums vajadzīgs eksports, un eksporta plāns nākošam gadam ir izstrādāts jau saistībā ar sankcijām, bet tas jau ir arī ar rubļa vērtības krišanu pielietojums. Protams, ekonomika pasaulē nav, teiksim, šobrīd tādām... Nu, ir interesantā situācija,
ja tā var teikt, Krievijas valūtas krišana ļoti daudz ko nozīmē. Diezgan sarežģītā situācija patiesībā. Tas ir sarežģīti, jo visu valstu eksports uz Krieviju nu, ir zaudējis savu vērtību, pat ja tiek pirkts. Tā kā ir ļoti uzmanīgi jādomā par eksporta partneriem, bet eksports mums vajadzīgs un par investīcijiem. Tās Vai ir lietas, valdība ir apzinājusi to, kādas sekas var būt rubļa svārstībām un rubļa krišanai? Vai mums ir rīcības plāns? Nē, nu, kā jau es teicu, mēs jau to rīcības plānu sagatavojam tad, kad bija sankcijas, jo bet sankcijas neietekmē Latvijas ekonomiku tik būtiski, kā varbūt perspektīvā ietekmēt rubļa krišē. Mums ir gan dažādi vienkāršošana ministru kamēta noteikumu un likumu vienkāršošana, kas jau ir iesniegts saimā un, kā es teicu, ir eksporta plāns un tagad ir investīcija un arī plāns, kas ir visai Eiropai un Eiropas fondi, kas ir šeit investīcijas. Bet izskanēs, ka nākamajā gadā situācija var veidoties tāda, ka uzņēmēji atkal versīsies pie valsts, lūdzot palīdzēt, lai viņi nebankrutētu, un vai nu, valsts uzņēmējiem palīdzēt? Ir jau ieviestas gan atliektie nodokļu maksājumi, ko mēs ieviesam jau rudenī. Tā kā ir jau instrumenti šobrīd ieviesti. Bet nu, katrā konkrētā gadījumā tad ir jāskatās. Piena nozarei valdība šogad 13 miljonus plus 7 no Eiropas 20 miljonus šodien iedava, lai nozari stabilizētu. Tā kā valdība... Jau ir izdarījis pietiekami. Jau ir lēmumus pieņēmus. Tad skatīsim, tranzīts, protams, ir jautājums. Bet pārtikas nozare ir pārorganizējies un mēs prieks, ka Ķīna ir atvērusi mums tirgu. Ķīna ir atvērusi mums tirgu. Tā kā ļoti pozitīvi tas ir. Tātad vēl runājot par aktualitātēm saistībā ar Eiro prezidentūru, arī šķiet maznozīmīga lieta, tomēr pēc būtības jau pilnīgi, nu, pilnīgi svarīga lieta par šaulēm, kas būs nacionālais suvenīrs Latvijas prezidentūra Eiropas Savienībā mūsu viesiem. Tātad tas ražo Lietuvā no Baltkrievu liniem. Vai šāda situācija ir pieņemama? Nu, ir dažādi suvenīri, ir arī svilpaunieki, kas visi ir gatavot Latvijā, bet ārlietu ministrija, tai kompānija, ar ko ir noslēgus līgumu, ir līgumā pieprasījis, ka šaulēm jābūt ražotām Latvijā no Latvijas izēvielām. Līdz ar to tālāk ir jādomā, ka ārlietu ministrija strādās ar konkrēto pasūtītāju. Tas nozīmē, bet, ka tātad šis uzņēmējs, kas ir uzvarējis konkursā, principā ir nederīgs? Nē, nu tās šaules ir sagatavotas. Tās šaules jau ir izrādītas. Jā, tās jau ir paņemtas, pieņemtas, bet tur ir jādomā tieši par šiem līguma nosacījumu izpildi. Iespējams, kādu bonusi. Nu, man tur ir tālāk jāprasa jums ārlietu ministrijai par konkrēto līgumu. Bet, nu, Latvijas simbols lins tur ir. Es tās šaules redzēju. Lins ir lins. Nē, bet, simbols protams, no Baltkrievijas Jā, šoreiz. Bet tas ir skumji. Ja, ka tā ir beidzies konkurss, kur vajadzēja mūsu simbolu demonstrēt. Tā kā tas ir, jā. Straujums kūdzi tad sanāk, ka konkurss pieprasīja, lai šalles būtu ražotas no mūsu izēju materiāliem. Jā. Tomēr beigās konkursā uzvarēja uzņēmējs, kurš acīm redzami neražoja šalles no mūsu liniem. Kā tas ir iespējams vispār? Tā kā tur ir jādomā, tālāk mums jāprasa ārlietu ministrija, kā ārlietu ministri rīkosies šajā gadījumā. Vēl, protams, svarīgi arī šajā laikā ir runāt par to, kāds ir bijis 2014. Gads. Ar kuriem trīs valdības darbiem jūs visvairāk lepojaties šajā gadā? Ja varētu tā izcelt. Es lepojos ar to, ka mums vienai no pirmajām valstīm izdevās sakārtot visu, kas fondiem saistās. Gan partnerības līgumu, gan darbības programmas. Mēs esam gatavi fondiem. Lai cik sarežģīti mums gāja būvniecības, viss process, viss likums būvniecības. Un man ir arī prieks par jauniešu bezdarba programmu, kas Latvijā vienā no pirmajām Eiropas valstīm ir iedzīvināta. Un vairāk tūkstoši jaunieši saņēmuši atbalstu gan studijām, gan darba, nu, gan savu uzņēmu veidošanai. Nu, protams, ir arī
elektrības kompensējošais likuma projekts un noteikumi sagatavoti. Nu, ir darba, bet kopumā gads nav bijis vienkārši divas vēlēšanas un notikumi Ukrainā, kas prasīja ļoti daudz pūļu tieši aizsardzības jautājumiem pievērst, gan finansējuma ziņā, gan